šodien mēs parunāsim par PVN jautājumiem, kas saistīti ar turismu, došanos komandējumos, uz ārvalstīm, viesu izmitināšanu un citiem tam līdzīgiem pakalpojumiem. Tad, un tēmas, par kurām mēs šodien runāsim, ir 5, un tās ir sekojošas. Tātad par PVN piemērošanas gan parasto, ja vispārīgo, gan īpašo režīmu turismu pakalpojumiem. Uz ārzemēm varam braukt izstādēs pareizi, un situācija ir pa izstādi. Sijā bija noslēdzis līgumu par to, ka viņš aktīvi piedalīsies, reklamēs sevi, savas preces, savus pakalpojumus Itālijā. Tādā veidā, kad apmaksāt viņam dienestu viesnīcu, kur viņš dzīvos 5 darba dienas, nekā katru dienu apmaksāt transporta izdevumus, lai viņš braukātu no Valmieras uz Daugavpili. Ir diezgan tālu, vai ne? Jā. Un saistībā ar to, ko mēs tikko runājām, nereti esmu novērojis situāciju tādu, ko nesaprot daudzi, ne tikai izīrētāji vai iznomātāji, ja, vai viesu izmitinātāji, bet arī, piemēram, tur ēdinātāji, ja.